Viens, divi, divi. Redzi? Divi. Tur ir sēklis. Un tagad iemetīsim bišķi tālāk. To pusē. Gan pa straumi uz leju viņš arī bišķi planēs. Bet nu pateiksim tur vēl. Viens, divi, trīs, trīs. Tur ir dziļāks nekā. Tur ir vietas, kur ir 4 un 5 arī. Nācim redzot, iesim uz priekšu. Tur ir. Ko mēs šodien darīsim? Ir jēga atgriezties pie vectāvu metodēm, tāpēc, kad plašu taimiņu strandīt nedrīkst. Sniegs vēl nav iestājies. Un tā kā nāk Ziemassvētki, tad vectāvu lomā es palūdzu vienu cilvēku, kuram ir balta galva un balta bārda. Es jau esmu vectāvs. Esi vectāvs arī? Jā. Pilns skuja. Viņš neko nesaprot, kā tā saka, ka neko nesaprot. Nesaprot. Nē, nu princips jau es tā kā zinu, bet es tāds, pludiņu makšķernieks. Modernā makšķere. Prastais. Modernā makšķere, kādu ķer asarīšu skaniekus, ir šī tāda. Savukārt rudens prasa rupjākus rīkus, līdz ar to šito mēs mierīgi dāsni atliekam malā. Var jau būt, kad mēs vēl papankosim, ja tur pēkšņi sāksies kaut kādas mirgojošās lietas. Nu, ir copītes, mazas copītes. Bet šitais ir normāli 20 gramu klāt. Es iztaigāju visu to bedru apstījos, kas notiek. Bet tagad mēs 20 gramus šņikājam nost un liekam klāt trīspusīgos griezulīšus. Mēs atrodamies Kurzemē, upe saucās Venta, nekā savādāk. Un tagad vienkārši jāsagatavojas pirms sākās nakts. Ir limitējušais faktors. Man ir paņemti, es nezināju, ka tagad rekur nakts liekas, nu, teorētiski viņas var arī dzen pats ķert pa nakti, bet tagad tik augsts mums bija visu nedēļu, un es neesmu salasījis naktstārpus. Mums ir 20 naktstārpi, un apstīsimies, vai 20 naktstārpi rezultēsies tikai sakarīgās sarunās, kas ar tevi ir visai iespējams, vai arī varbūt būs kāds zivs. Ar sentēvu metodēm tātad tārpiņš, trīspusīgais griezulītis, sviniņš, zvaniņš, un kad viņš sāk zvanīt, tad pamostās kaut kādu senu instinktu. Tāpēc, kad ar zvaniņu nepaspiningosi. Tev ir kaut kādas pieredzes uz vēdzeliem? Nav nekādas. Gruntrenis ir vienkārši. Svins, viens posmiņš līdz vienam trīspusīgiem griezulītim, otrs līdz otram trīspusīgiem griezulītim. Tagad jāpiesien divi āķi. Galvenais, lai tā pavadiņa nav garāka par šito, lai viņi neķerās. Un tā, kad tas viss būs izdarīts, tad jau viss kārtībā. Tu ar maksiet? Tu mēģināt? Es piesēju tos. Divus trīžabrīzes? Tos trīnišus, jā. Es tev varu palūkt pie viņiem piesēt nākošās jau kaut kāds. Mierīgi. Bet šitien ir prāvu zivs, te nedrīkst tā, ka izstiep kaut ko. Aukliņi man ir pamata aukli, te ir pītās un kaut kā 0,25 mārciņas vai kaut kā pie 0,4, bet šitais, ko es paņēmu, ir kaut kāds 0,26, nesāku pārseksot. Ja runā pa vietu, jo lielāka upa, jo lielāks iespējas uz to vēdzeli. Tikai atcerieties, ka vēdzeles saukts arī pa ļurbām, saukts arī pa kuncelēm. Ir tādas zivas, kurām patīk kaut kur slēpties. Tātad jābūt tā, ka viņas var vai nu slēpties. Nu, kaut kur viens līst ārā un kaut kur atkal atpakaļ. Viņas paliek aktīvas tikai tad, kad ir plus 14 grādu un zemāk tā ūdens temperatūra. Un vēl viena lieta, kas ir jāatcerās, viņas dažreiz arī migrē. Skatījies, re, kur ir šriks, trīs āķītes beidzās, šitais ir te, un otrs āķītes beidzās, šitais ir te. To man fāteris vēl liek iemācīja. Tā ir lielais āķis, ne? Nu, man ne tā liekas, bet redzi, tā vēdzelīte, tad, ja viņa... Viņai jau muti ir liela. Viņai muti ir liela, bet, atkal, ja tu kaut kādam sīko pidruku izvilks, kurš ir ierījis līdz ūkai, nu šito viņš labāk iegriezīs, nu viņai būs grūtāk. Vēdzele jau ir tāda dibena zivs. Jā. Ja es būtu vēdzele, jā. Es līstu pie krasta, vārdis iet uz guļu. Tās viss var dabūt. Varbūt kāds naktstārps ir noslīcis. Nedod Dievs nākošajā dzīvē piedzimt par svieku, ne? O, jē, rekuņi ir. Tiešām tā kā noskaitīt. Jā, jā, bet maziņi tādi. Vēdzele. Ja tu būtu vēdzele, tu gribētu. Aiziesim, iemetīsim un skatīsimies, ko tālāk. Skaisti. Ir skaisti. Man jau patīk tā upe arī. Viņa tāda baigi uzmīra. Smuks te tāds. Kormorāni guļ. Re, kā forši nostrādā. Viņa saspied.
Tad un, pietim kaut kur tie klāt. Cik viņš ilgi iet tā? Diennakti. Un tāpēc tā, es nākošu reizi jau tev būs jāsīt cits. Viss pietiek. Krāvē nost. Viss kārtībā. Opa. Labi vēl bišķi. Jo tu ir izolēni, tu pat kaut guminieku firmīgi un melnu un lakotu. Jā, jā, jā. Tā laba. Tā. Šito te mēs uzkarnēsim reku virsū. Slīterē jau tikai tādu vien ir. Labā melnā? Nu, tikai tā. Kā tā. Tur bija black tape. Black style. Tape. Style. Black tape. Klausies, style. Tagad tev ir jādara tā, ka tev jāliek tārp virsū. Okay. Es aiziešu, iespraudīšu to muļķītu uz kur āķiet. Augšā vai apakšā vispirms liek? Vienalga. Tas ir viena ādiņa, kā saka, laukos. Nav nekāds ticējums. Nē, nav. Tā vēl viens āķis, un mums numur 3 jau aizies rībā. Un tad jau būs laiks pienācis, un mēs brauksim. Jā, šo man baigi patīk makšķerēt, ka man vienmēr būtu kāds līdz. Nu, kas šitās saķimināja. Kas pārāda visu. Šitais štābiņš ir foršs. Man atkal patīk tas, ka, piemēram, mēs atrodam neku šitādu simpātisku galdiņu nekurienes idu. Jā, tas ir brīnums. Es ielaidu nekautrīgi. Aha. Pašā viducī. Lai tas stāv un rāda, jā, ko māka. Lai tad ir. Memoāros ierakstīšu. Atbraucu. Man bija tas gods. Divmārīši atbraukuši. Pirmo reizi. Vēdzelēs aizvien. Ar gruntenēm man uzreiz jau par mezglu sējēji bija iespēja. Māris Olta. Jā. Jā, pareizi. Es tev biju pa denšķiku. Tas klusums tāds baigi aizdomīgais ir. Jā. Viņš ir tāds lielkurzemniecisks. Tāds pat cels nedaudz, ne? Tā, darīts. Es tagad iemetīšu, šitam ir mazāks sviniņš. Un jūkoj, tu lido tā kā priekš. Un iet līdz lējai. Nu, ies, jā, nu, ej. Nu, gāja, bet te ir mīkstāks. Nu, labi ir. Apstīsimies, kas te būs. Nu, mīkstāks tā kā dibens? Jā. Apstīsies. Mīkstāks. Man jau liekas, ka varbūt pat, ja es būtu vēdzeles, arī mīkstākā vairāk varētu aizķerties. Bet nu tas, ka viņām gribās ēst, ka nāk tas nārstiņš virsū. Vedzelē ir viena no smalkākajām maņām. Vieta pareiza, laiks rudens, ārā šobrīd 4-6 grādi, vairāk nav. Ūdens temperatūra grādi 9 varbūt. Varbūt kā laiks pa labu, ka vajadzēja, lai līst. Un... Šitie zvēri ir mēnesserdzīgi, bet mēnesis liekas augšā. Vēlāk. Viņš kaut kur pa 11. Lecēnā. Tā kā šobrīd ir tumšā fāze, viss ir ļoti labi. Laiks pa labu bija dienā. Tur tikai skaties, baigi skaties, kaut skaties, kāda. Beidzot. Redzi? Jā. Tuči. Citais jau paraustīja, jau tā kā jāparaust. Jā. Oho, kaut kas man grabinās. Man ir šitajā tuvi atstraumē, nevis kaut kur tālāk. Jā, kaut kas grabinās. Redzi? O, grabini. O, ko grobinās. Jūs smīgs paliek. Nu, velkam ārā. Velkam. A kā tu dabūji viņu virsū? Viņš ir vienkārši, noņem iespīlēts. Noņem nost un es vilku. Ir nost vai nav? Nezinu, skatīt. Nav nekā, ak tu vēl skrāpējās, bet nav. Vismaz uz sajūtu nav. Tagad jātrāp tajā pat vietā. Kaut kas tas bija. Tas bija nepārprotama dzīvība. Šitais ir augšējais. Tukšs. Ne arī ir. Oh. Mums vēl ir palikuši. Viņš varbūt aiz tā galiņa bija. Jā, nekas, tad jau viņš atkal piemeties. Kas tev skatās, viņš ir? Noņurīts. Jā, noņurīts. Kaut ko viņš dabūja pat. Tas nozīmē, ka mēs tūlīt metīsim. Viņš jau nekur nepaliks. Viņš jau nav alnis, kas aizkrien tā, ka nobrakšu. No jā. Jo tā nepār, protams, bija zivs. 3, 2, 1. Juhu! Nē, šitais noteica. Šitais ir tāds ļoti nodevīgs zvaņošs. Un tas tālais arī jau nelēkā. Es domāju, ka mēs dzirdēt, ne? Jā, es tagad domāju, ja bija tā, ka tev šito pirmo uzreiz kustināja, jā, varbūt mēs viņu... Varam tur kaut kur pārcelt. Jā, es tā domāju, kad mēs skriesim uz to tālo. Šitais pat ir tāds, ka jāvaini jau ir. Jā. Tārpiņam tur. Bet atstraumē aukliņa, maz tās zālītes ir. Jā. Tad apmainīsim. Un izskatās... Apmest vienu.
Atnesi. Tāds servis man sen nav bijis. Dabas aizsardzības pārvaldes speciālists pienes man patronus. Tārpiņus? Uz man ložmetē, jā. Es atkal varēšu rakstīt memoāru. Tas bija tas vakars, kad mēs vienu vimbu tomēr izšmaucām. Jā, jā, šitais ir forši noplūts. To ir izdarījusi kāda atriebīga zivs. Uj, kāda skaista tā. No, ja es būtu veidzelis, gan viņa ēstu. Jū, šitais pasties, kā viņš lokās. Čunks, nu nāc tuvāk, nāc tuvāk. O, krimsti. Pukš, smuki no lās. Klausies, nu kādas tev domas, ja es tev tagad atstājuši tās te grunteņu sistēmas? Stāsti, ko tu darīsi, tad tev divas būs. Jā, tā, nu. Iesi uz jūru, ja iesi rojā kaut kur? Metīsi. Var jau, es rojā, cik tu man tur aizbraukt līdz Rojupei, tur, kur ir tā upi bišķiņa tāda, nu, tā kā straujāk, tā kā dziļāk, ar kaut kādām bedrēm un tā. Tādā bedrītē, es domāju, ar mazu kaut kādu ugunskuriņu klusi iesēžoties ļoti labi. Ir? Vietīgi raustās. Nu, raustīsies vēl? Tā jau vilks ārā ir raustās. Jo, raustās vēl. Un jūtam raustās. Varbūt mēs beidzot ieraudzīsim zivi. Jo, kaut kas ir. Jā. Jo, stīvējās pretī. Spīdināt vai nevajag? Ak, tu pakaļa. Bija. Bija? Nu, diena bija. Jā, jā, raustījās sākumā. Pilnīgi varēja just, ka raustījās. Vai. Te jau Jānis viss smakšies uz šeit. Ko tur gaidīt? Kā tad? Apakšējais un augšējais ir pilnīgi tukšs. Tā laba zīme. Upe mums ar katru reizi kaut ko māca. Tagad es redzu, ka reku čigāna saulītlien ārā. Un ja čigāna saulītlien ārā, tad es varu tīt makšķers tāpēc, kad bēdzele un mēnesis ir diezgan grūti savienojums lietas. Čigāna saulīt viņai nepatīk. Tāpēc, ja mēnestiņš nāk ārā, tad es braucu mājās. Man patīk tas, ka vienīgais, ko es te dabūju, bija šis te peldošais galds, kurš bija jau, ka mēs atnācām. Es viņu aiztīpšu novišu atpakaļ tajos kokos. Es domāju, ka kāds jau te uzradīsies, jo šī ir ļoti laba vieta. Tā ir. Tik šodien jums nedev neko. Nezūdoša. Nezūdoša vērtība, ne? Jā. Kas silda dibenu. Bet šitā vispār izstāsts pēc Feju Krusmātes tās laboratorijas no Šreka. Nu jā, nu man 55 un es joprojām braucu uz vedzelēm. Tik daudz ir žēl, jā. Karlo. Nu nāc, visu redz. Tu tie ragi tā baigi augšā uzreiz uzgājuši visi. Mēs atgriežamies. Kā visi manijaki, kas atgriežās nospieduma vietā, mēs atgriežamies tur, kur beidzām. Beidzām vēlu. Tas bija viss grūtākais ceļš atpakaļ uz vidzemi, jo nekas nebija noķerts. Tagad ir bišķi lielākas tās staklītes, kurās kabināt makšķeris varbūt veiksies labāk uz tām. Ventā vēdzelis. Tad pienācis ir īstais laiks, 2005. Es daru tā, es kad visu vasaru ķeru kaut kādas raudiņas ar puiku, tad es viņas ielieku pa dažām vakumā. Un tad var šitā hops atkausē uz tā vēdzelēm. Liek mums viņa viens pieaudzis ņurņiks. Es saku jau, ka tas nēļas esot pats labākais uz vēdzelēm. Es šitos īstenībā nu, vakumā liku no pavasara, lai līdakas ķertu. Bet tā mana zacenīte, kuru nu, uz ātro tā neiedziļinoties, ka vienmēr gribas tā vēdzelēm bišķi pasēdēt, es lieku tā sāniņš, ne, kur zivs vesels tāds. Šitās, ne? Un tārpi, kurus mēs tur pusotru noķēdām vakar dabīgi ienākstāms. Vāt? Hop! Un šitās. Viņš baigi plīvos ūdenī, ne? Nu, ļoti labi. Un tu uztaisi kombo. Nu, jā, es tā cenšos. Bet tev mums paliek vēl 4 liekas, jā? 4? Šito tu salielies uzlikt labos lieku virsū. Nu, bet tāpēc, ka ir īstais laiks? Ir gan, jā. Es piekrītu.
Īstais vēdzeļa laiks. Tu pats redzi, kāda ir tie apstākļi. It kā paņemt viņu var jautājums, ir, vai viņi te pie, nu, tā kā pienāk. Viņi atroda. Viņiem vajadzētu, tāpēc, ka ūdens ir augšā. Duļķi kapitāli, barības objekti nāk iekšā. Nu, ja tā skatās, tad pēc nu, viņa ikdienas, ikdienas taciņas, nu, tā kā viņa ir grūtāk pieejams, jā, viņa vajadzētu meklēt vieglāk kaut ko. Šitā te viņa paņem. Jā, jā. Mums ir mēdīgo. Un viņš bišķi pabīda nost. Tad veidojas tā kā svira. Nu, liksim ļurļiku virsū šito. Pamēģini, nu. Atbraucis viņš ir. Tik ilgi viņš ir gaidījis tikšanos ar upi. Nu, baigā ņemšanās vispār šiem te tagad tā sanāk. Nu, baigā ņemšanās. Lēciem šitiem durju zvaniem. Nu tā bišķiņa ir jāpākstās tais vēdzelis, jo savādāk, ja tā uz, nu, nopietni, piemēram, tā kā uz brekšiem. Bet, ja, ar sākostiem žokļiem. Jā, nu uz brekšiem ir jābrauc nopietni. Nu tur tā. Uz vēdzelēm bišķiņa vajag pāmpelēties. Jo tā pieķeršanās jau tomēr ir atkarīga no tās vēdzeles. Ne jau no mums. Galvā no tās vēdzeles ir. Skaties, tārpus beigtos? Pirku izjūtiņas. 2 centimetri aptuveni. Ne? Cik lielas viņas ir? Jāregredz. Un šitās te, un ir tādi 3-4 centimetrīgās rīši, kar malam tās vēdzeles līdz viņas ēst. Māra kungs, jā. Kas tā ir pa zīvi? Nav spiediļķis vai grunduls vai kas cik? Šajā kāpurs tādējā tu tur var pateikt karpēdīgā zivs, visu, ko tu var pateikt. Op, pagā. O, uz ledus. Es domāju, šis vakars būs niet pēdējais. Nē. Nē, ko viņi ir? Aizgāju. Viņa iepatikās izskatā. Copē? Jā, ritīgi copē. Šitajā te ampītī. Nu jā. Mēģināt vilkt ārā jau? A, tev jau ritīgi copā? Viņš ritīgi, jā, blum. Nu, es tev pats. Viņš tā ir baigā vieta. Jā, ļurpina. Jā, redz kā kustina galva, redz? Jo. Nu? Ātons tāds perkale, bet mikur vojkere. Ko viņš to nēģi šitā izplūdī? Nu jā, nu. Ei, tu nost, pasties. Pasties, ko izdarīja nēģi? Nēģis ir izsūkāts. Es tev teicu, ka tur ūdeles apakšā dzīvo. Kāds tev ūdeles? Paklausies, a kas tas bija? Nezinu. Paklausies, bet ir kaut kāds medglis ar ūdeles. Nu jā. Kā tāda? Tu tev ej pēc spaikas. Šito mums jādabu nārā. Šitais bija nekaunīgs. Pasties, kā viņš sažņerīs to nēģi. Jā. Jā, iemet tās pašas, kamēr nāks Mārīts. Tā bija nepārprotam izmīcīta nēģa gabeliņa. Nākošais solis, ko tu teiksi, došiem būs, kad vajag mazāk āķi, ja? Nē, es nezinu, tur jau viņš bija nopietni. Es nezinu, kas tas bija normāli. Kur viņš ir? Kā tu ieliki? Tās pašas desas? Mazās, valsts viņa nost. Viņš nopelnīs. Bet varbūt vienkārši uzlikt vienkāršajā, nevis kaut ko maukt dubultā cauri. Šitā kaut kā. Vai viņš aizķerās? Nu, pamēģina. Jo es biju izmaucu, ka dubultā cauri, varbūt viņš tāpēc neuzlasīja viņu kā nākās. Nu, labi, šeit meti tik iekšā, kur tev bija. Kur man bija? Jā. Labi, baigā ir lieta vispār. Ritīgi normāli raustī. Viss maks ir kāda galva. Pēc copenēm. Te ir tā smiekli jāmet, kā tu redzi. Kurā vietā tu meti? Šķirbaši tajā? Jā, es tā kā forelists, saku tev. Nu, viss. Tā labāk. Es atceros, mēs tik izmazgājām. Tie būs galā. Tie mēs tagad cīnēsies. Stulti ir palikt. Sāpals. Vēl kā ārā rauj, pa gaisu. Tā baigi dziļi. Nu, ja tur nebās pirksts. Es zinu, jā. Beigsies pirksts. Baigais kuilis. Pasties. Karpēdīgais. Nav mierīgs. A uz kā tas tev bija? Uz nēģa. Arī uz nēģa. Nekuri? Šitam būs grūti aiziet dzīvot tālāk. Un tu raustījās? Es nācu, es nestījos. Es vienkārši nācu un tīnu. Un es uzvelku un iet pa gaisu pasties kāds. Viņš vasarā ir tāds gļotēns puņķēns, bet tagad viņš ir vispār pasies. Neticams. Un, ja domājies, naktī ēd sātams. Nu jā. Uz nēģi ir nedaudz čakara. Un sapels ir pilnīgi vispār. Vesels.
Nē, palaid, tu ļoti gribēji palaist zivis. Jā, man patīk palaist zivis. Pom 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 dum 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 pom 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 vecais kuģis žum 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 baigi dabu iekšās knapi paliku dzīves ko nu darīt ui šitais ir krasts jāpeld uz dziļumu tur vairāk vardes ēdam. Aiziet, bet tas ir šis skaisti, uzties. Jā. Mēs esam uzvoduši āderi, tagad jau var manīt. Mēs tā, ir zobi asiņā. Jā, mēs esam iekarsuši. Nu, parādi, kur tu metīsi. Es te pat. Redzi? Uz sapalu vietā. Jā. Tīri. Tā ir tīrākā sapalu vieta. Netīro sapalu, tīrākā vieta. Mēs esam uzgājuši baigo zivju vietu. Ir milzīgs trauma upē, ir milzīgs trauma upē, un zem šitiem vītoliem ir bedre. Un te ir tās bedres izeja. Un viņa apmēram ot šitā te. Iet tāda bedres. Viņa aiziet uz zem vītoliem, bet tot te. Te vēl mēs redzam, reku burbuļi iet atpakaļ. Un visas tās zivis, kas bēg no tās traumas, viņas te ir salīdušas. Ja tikā te var redzēt to atpakaļ traumu. Tā kā šitien jāielādē vēl viena copena. Lasties! Tur ir traumas! Nu, jā, skaries. Viņš tā rāva, kas apaļā krakšķē jārā. Tad tu esi baigā naudas roba. Ir? Jā, ir zivs. Nu, kas tas ir? Jau liels izskatās. Akal kaut kas liels. Akals apals, balts sāns. Milzīgs. Ej, tu nos. Mēs esam atminējuši lielo sapalu mīklu, paskaties. Kaut kas negaidīts vispār. Pasties. Rēsnēs bumba. Ja mums te baigā copē, ja? Mukas baigais lopis. Ne? Atbildi. Bet novā zivs vispār. Bet pazīst, cik viņš ir skaists. Viņš vasarā nav tik skaists. Nu, viņš ir tāds, jā. Pasties, kā viņš ir pilnīgi. Miltainēs. Ne, tas tuļtainēs ūdens vēl iedod viņam. Bet viņam tas ir. Pasties, kā viņš ir ēsts. Ēsts? Ej, tu nost, taču. Rāda prūca, ka prieks. Baigi ats, ka barga tie ir. O, ne? Arē. Klik. Viss neēģi vēl. Nu, jā. Jā, savu viņam ģīmijā viņa. Viss. Vai apakaļ, šo ilgi bija sāra. Nu, re, tagad tev sāk nopietnē. O! Nu, tā kliku viņš tev saka, tu vēl cārā, viņš tev vēl cārā, ko ākstīt. Nē, tā nav vēdzela. Vēdzela plumšanās savādā. Ir sams vai vēdzeli? Vēdzeli? Vēdzeli baigās krustu, ā, nē. Nu, šis ir vēl lielāks. Jo tuvāk pusnaktī jau vairāk raganas lidinās. Un kāda galva. Labākā nēģa reklāma jāsaka, kā ir. Viņš jau arī apaļās. Nā, ir jau teiciens, tas jau ir mans izmērs, ja? Jā, tas ir tas izmērs. Kaut ko esam sapratuši. Vai sapali sapratu nevar zināt, turpinājums sekos. Vēdzeli joprojām paliek neizķerta. Un tas ir tik forši. Tev jau pašam copē. Zināt, ka priekšvakarā tāda zivis ķert. Jā, un te varētu ķert spaiņiem. Bet labi, ka nevaram. Ko tur tādu darīt? Bet viņam zvīņas smuks, tas nozīmē nākošu, ka baigi daudz naudas būs. Tikai jautājums kam? Operatoram vai galveniem varoņiem? Sapalam. Sapalam. Nu, zobārstiņš aiziet mājās. Kas tieši kā tur ir, nu? Nav, kamēr atkal jau ir. Lai dzīvo un priecājās. Jā. Zivju bērns mazais. Jo, ar no kuru brīdi te baltie odi sāka lidot? Sevi lietas tikai sasals. Tā ir lieta. Ai, kā jau mums ir mūsdienu dzīve ierasts, viss notiek vienmēr nepaprātam. Vienkārši viss gudrāk ir pielāgoties apstākļiem, kurus mums dod, kā arī šajā gadījumā mums izdevās. Mēs gribējām nobeigt vēdzeles un nobeidzām ar brīnišķīgākajiem sapaliem vispār. Es tādu nebija nekad neko piedzīvojis. Braucam copēt, vienmēr. Kā saka tavs brālis? Super!